Vai tava mašīna ir pārāk liels degvielas patēriņš? Pēc 2 dienām mums klients Volvo īpašnieks piezvanīja un apliecināja to, ka viņam atgriežas pilnībā pilna jauda un uzlabojas degvielas patēriņš. Ja tev tas interesē, kas viņam bija, paskatīties video dažu minūšu garumā, redzēs. Volvai, kāpēc tiek palielināts degvielas patēriņš pa lielu, noņemot gaisa masas mērītāju vai kā vienalga sūdzas cilvēks par to, ka viņam pārāk liels degvielas patēriņš. Tā mašīna bija cita servisa, uztaisīja viņam pilnu dzinēju remontu, ekoloģiju un pārprogrammēja vadības bloku, bet vadības bloku pārprogrammēja tā, ka nomazināja sprauslu atvēršanas laiku. Šeit ir injektori sprauslam, viņam noņēma visa diapazona nost leja -6%, 6-7%. Līdz ar to mašīnai pilnvērtīgi no rūpnīcas iedomāja ir aprēķināts, ka mašīnai ir jābūt injection duration lielāks, bet reāli tu pēc visa motora remonta, lai viņš mazāk dūmo, tu noņemi viņai degvielu un līdz ar to mašīnai nav pilnvērtīgas jaudas. Cilvēks spiež vairāk gāzes pedali, lai viņai ieskritus uz priekšu, lai viņai būtu, tad līdz ar to viņi vairāk terē to degvielu. Bet, ja viss ir kārtībā, viņam to injection opening time ir jābūt pareizi tā, kā ir jābūt. Tagad mēs tai mašīnai sataisījām, samainījām visu eļu, LS filtrus, pārtaisīju atpakaļ programmatūru, tulītas paradīšu, kā tas bija sakārtots iepriekš cita servisa programmēšana, ko nekad nevajadzētu darīt, aiztīgt un atstāt cilvēkam ilgstoši braukāt. Jo liesāks degvielas maisījums, lielākas problēmas pašiem cilindriem, jo arī, protams, jā, patraknis arī slikti, bet ja arī lies, tad motors nedzēsējies, un līdz ar to viņš var sabojāt savu pilnvērtīgi cilindrus motoru. Nu, lūk, šādi izskatās tām Volvo tā programma. Tas ir primārais, kur sprauslu atvēršanas laiks, un acīm redzot, visa kārta no sākuma līdz beigam ir nolaista leja, tā kā uztaisīts arī motora remonts, un samazināta degviela sprauslu atvēršanas laiks, un līdz ar to ir pateikts, ka tur viss ir kārtībā, un dūmu nav, viss ir čotka. Nu tā, remonts, manuprāt, nedaras, vajadzētu izdarīt kvalitatīvi, bez degvielas noņemšanas un ar reāliem rezultātiem. Un, piemēram, vēl bija problēmas ar to, ka temperatūras limiti pacelti, tulītas parādīsim. Šeit ir kārta atbilst par temperatūras limiti, kas arī pilnībā ir izslēgta ārā. Nu, gandrīz, labi, ne pilnībā, bet gandrīz, jo redzat, zaļa līnija jābūt oriģināli un sarkana ir izslēgta ārā, tā kā un vēl pacelt astīta līdz galam. Nu, tas arī nekorekti var teikt.